Pavasaris tuvojas. Daudziet sniega sega ir nokususi šur tur atklājot skaistus ziedus un putni dzied pilnā krāšņumā. Citi pārsteigumi būs nedaudz vēlāk. Īsti pirms septiņiem parādīšu, kādi jauni atklājumi ar pavasara vēstnešiem bija tieši man vakar. Bet par to, kāda situācija šorīt, tad šorīt daudziet Latvijā sabiezējusi migla nokrišņu nav. Dzestrāk šis rīts vietām Vidzemes augstienē, kur gaisa temperatūra pazeminājusies līdz -3, -5 grādiem. Kurzemes vidienē vēl centrālajā daļā gaisa temperatūras vārstās no 0 līdz -1 grādam, Kurzemes piekrastē 0 + 1 un valdošais lēns dienvidrietumu puses vējš. Arī dienā saglabāsies lēns līdz mērens dienvidrietumu vējš. Dienu lielākoties būs saulaina, dienas gaitā gan mākoņu daudzums palielināsies un atsevišķi lietus mākoņi šķērsos valsti un nokrišņi šodien ir gaidām īslaicīgi slapja sniega smidzinoša lietus veidā. Un dienā gaisa temperatūra būs robežās no +2 līdz +6 grādiem.